Koncepcija jau par šīs koncepcijas izstrādi un par to, kā veselības aprūpē ir jābūt saistītai ar nodokļu nomaksu, ir vienotība atbalstījusi jau ļoti sen un ļoti ilgi ir šī reforma strādāt. Šajā situācijā, kad projekts jau ir nonācis Saeimā un pret viņu ir tik ļoti lielas iebildes, tas, kas notiek šobrīd parlamentā, tiek mēģināts atrast modelis, kurā tātad tās sabiedrisko tiecību, profesionālo organizāciju, profesionāļu iebildes tiek meklētas atbildes uz tām. Līdz ar to ir bijuši šobrīd arī budžeta finanšu komisijas deputāti, kuri atbild par šo likumu, ir bijuši gan Lietuvā, Igaunijā un šobrīd arī gatavojās vērtēt Somijas kolēģu pieredzi, tāpēc, ka es uzskatu, ka ir nepieciešams, nedrīkst būt šāda situācija, ka cilvēks saņem dārgu pakalpojumu, par to neko nemaksājot, lai gan savukārt vienkārši tādā veidā arī tā ir savu veidu nodokļu krāpšana. Tā kā šobrīd, nu, acīm redzot, nav bijusi pietiekama laba komunikācija, nav bijis tas pietiekama labi sagatavots, lai uz visiem argumentiem varētu atbildēt, un katrā ziņā, nu, tas netiks tas likums virzīts tālāk, kamēr nebūs panākta kompromisi ar tiem, kas ļoti iebilst un kamēr nevarēs pateikt, un katrs Latvijas iedzīvotājs būtu pārliecināts par to, ka viņam tiek nodrošināta vismaz minimālā veselības aprūpe, jo veselība tā ir tomēr tas ir jautājums, kas attiecās uz ikvienu mūsu zemē dzīvojošo, un it sevišķi cilvēkiem ar zemiem ienākumiem ir jābūt pārliecinātiem, ka viņi var saņemt savu veselības aprūpi, tad, ja viņiem tāda nepieciešama. Mēs ne to no tā iekšzemes koprodukta netērējam to procentu tādu, kādu esam apņēmušies tērēt, jeb kādu tērē varbūt pat kaimiņu valstīs. Un tas, uz ko daudz vairāk jācentrējās Latvijā, ir uz līdzekļu liederīgu izmantošanu, jo tiešām, nu, mēs varam aizstāvēt katrs kaut kur savu vietu, bet izvērtēt, vai daudzas dārgas aparatūras, daudzi dārgi remonti ir bijuši tas, kur ir aizgājis veselības nauda, un mēs esam pietiekami domājuši par to, ka mēs ļoti labi sagatavojam arī medicīnas speciālistus ne tikai Latvijai, tā ir arī viena no eksporta specijām, pie mums mācās arī ārsti, kur pēc tam dodas uz ne tikai uz austrumu valstīm, viņi dodās strādā arī daudzās rietumu valstīs, pēc tam ar šo iegūto izglītību, kā mēs domājam arī paši par saviem ārstiem. Un šajā sistēmā ir tāds ļoti liels pretruns starp ārstiem, kur nodarbojas ar privātu praksi, un tā arī nav normāla situācija, kad ārsts pusdienu strādā valsts labā par ļoti nelielu atalgojumu, pēc tam viņš tieši to pašu strādā kādā privātā klinikā. Tātad tas ir sistēmas jautājums un par līdzekļu liederīgu izmantošanu. Un tas būtu tas, uz ko mums būtu jācentrējās. Tieši tāpat arī attiecībā par slimnīcām. Ir lietas, kuras ir jāvar nodrošināt katram cilvēkam, tik mazā valstī kā Latvija, ir jāvar būt pārliecinātam, kad arī ļoti specifiskas un dārgas un kādas operācijas viņam sniegs, bet tās nekad nebūs uz vietas tajās slimnīcās. Un līdz ar to tas ir šis kadru jautājums, par ko es vēl atceros ar veselības arotbiedrību priekšsētāju Kerry. Mēs esam runājuši jau 3 gadus atpakaļ, ka ir šī cilvēka attīstības programma, kurai ir jāvar tikt īstenotai tālāk. Tas tāds dokuments ir bijis izstrādāts, un viņš ir jāvēl kārā no atvilknes viņā jāskatās, jo ja nebūs ārstu, tad arī mums visas šīs pārējās diskusijas arī kļūst diezgan bezjēdzīgas, bet šobrīd mēs tomēr lepojamies ar saviem ārstiem, savu medicīnas personālu, sevišķi arī ar māsiņām, kurām ir milzīgi liela šī starpība starp tepat kaut kur Norvēģijā vai Zviedrijā māsiņām, kur mums atvilina mūsu izskolotos un mūsu labos cilvēkus, tā kā tās ir lietas, pie kurām ir jāturpina strādāt.